Saplēstas zeģbikses atkal. Esat izmēģinājuši dažādas neefektīvas metodes, lai atbrīvotos no raupiem ādas apbiezējumiem uz pēdām? Stop! Atbrīvojieties no tiem īpaši viegli un efektīvi. Bez asmeņiem ātri un nesāpīgi ar ūdensdrošo vēl neoelektrisko pēdu vīli. Redzam rezultāti jau pēc pirmās lietošanas. 29,80 € vērtībā tagad pieejam ar 50% atlaidi tikai par 14,90. Un vēl! Komplektā iekļausim arī otru mājas rullīti 10 € vērtībā. Preču skaits ir ierobežots. Īpaši efektīva pēdu vīli. Ādas sabiezējumu likvidēšanā ar platupu mikrolīti ātriem rezultātiem. Izcils rezultāts gan uz sausas, gan mitras ādas. Tā kā pēdu vīli ir ūdens izturīga, jūs to droši varat izmantot arī dušā. Pievilcīgs un īpaši parocīgs dizains. Un beigās to vienkārši noskalojiet tik vienkārši. Vēl Neo pēdu vīli ir droši, tā noņem tikai atmirušās ādas virsējos lāni. Piemērota pēdu īkšķiem, pēdu spilventiņiem un papēžiem. Rezultāts skaistas koptas un zīdaini maigas pēdiņas. Tās noslēpums slēpjas minerālu pumekarulīšos, kas rotē ar ātrumu 3500 reizes minūtē, noņemot pat cietākos ādas sabiezējumus. Tik efektīvi! Aplūkojiet šos pārsteidzošos rezultātus. Jūsu rokas un pēdas acu mirklī atgūs jauneklīgo izskatu un būs maigas kā zīts. Divi dažādi mājiņas rullīši sniedz atšķirīgu efektu. Smalkā pumekarulīts noņem atmirušās ādas šūnas. Rupjā pumekarulīts liks pa cietākajiem sabiezējumiem burtiski pazust. Izskatieties un jūtieties skaista gan basām kājām, gan vasarīgos apavos. Esmu izmēģinājusi dažādus produktus, līdz nonācu pie šīs vēl Neo pēdu vīles. Un tā ir vienkārši izcila, tik ātri, viegli. To nav iespējams pat salīdzināt. Vēl Neo elektriskā pēdu vīle 29,80 vērtībā. Bet ieklausieties, tagad apjēm ar 50% atlaidu 14,90. Un šajā ierobežotajā piedāvājumā komplektā iekļausim arī rupjā pumekarulīti 10 € vērtībā. Pasteidzieties, preču skaits ir ierobežots. Vēl Neo elektriskā pēdu vīle ar diviem maiņas rullīšiem tagad par īpaši pievilcīgu cenu.